Uzņēmuma Rīgas gaismas saimniecība ir visai iespaidīga. Gandrīz 2000 km garas kabeļu līnijas, 50 000 gaismekļu, 36 000 balstu un 7200 kW kopējā jauda. Taču vienlaikus liela daļa šīs infrastruktūras ir pamatīgi novecojusi. Turklāt aptuveni 100 km garumā ielas joprojām netiek izgaismotas. Tādēļ pašvaldība iecerējusi nākamajos gados publiskās privātās partnerības ceļā īstenot vērienīgu modernizāciju, atvēlot šim mērķim aptuveni 60 miljonus eiro. Šodien domas sēdē nolemts izstrādāt finanšu un ekonomiskos aprēķinus šādam projektam. Plašāk stāsta Ģirds Virbulis. Rīgas apgaismojuma modernizācijas ietvaros paredzēts nomainīt 40 000 novecojušo gaismekļu un 20 000 veco apgaismas balstu, kā arī modernizēt sistēmu kopumā, ieviešot apgaismas dimēšanu un gaismekļu darbības monitorēšanu, kas ļaus ātrāk novērst bojājumus. Modernizācija ļaušot arī samazināt elektropatēriņu par vismaz 65%. Turklāt jauno apgaismas infrastruktūru ieviesīs un pēc tam uzturēs nevis pašvaldības aģentūra Rīgas gaisma, bet gan kāds privāts komersants, ko pašvaldība piesaistīs publiskās privātās partnerības ceļā. Mēs redzam, ka privātie daudz ko var izdarīt ātrāk, efektīvāk, arī lētāk, jo tādēļ, ka viņiem nav tādu likuma procedūru, kā tas ir jāievēro pašvaldībai. Mana vīzija ir tāda, ka nākotnē, principā jebkuru lielo projektu, kur mēs Rīgā skatāmies, mēs no sākuma skatāmies ar PPP prizmu. Privātā partnera atlases procesu doma varētu sākt nākamā gada janvārī, un staķis neizslēdz, tas varētu būt arī ārzemju uzņēmums. Mēs gribētu, lai šis projekts būtu pēc iespējas arī starptautisks. Tas nozīmē, pašvaldības aģentūras Rīgas gaisma funkcijas mazinātos. Būtībā šī aģentūra aizietu pagrīdē, vārda tiešajā nozīmē. Ja šāda uzturēšana tikt nodot privātiem partneriem, tad noteikti aģentūras kapacitāte mazinātos, bet elektrotīklam vēl ar vienu paliek visa pazemes infrastruktūra, kas būs jāturpina uzturēt. Domas sēdē šodien tika dota zaļā gaisma šāda projekta uzsākšanai. Nākamgad meklēs privāto partneri, bet pirmos gaismekļus reāli varētu sākt nomainīt nākamā gada beigās vai 2025. Gada sākumā. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Mikola Bastažījevs, Latvijas televīzija.